Sveiki! Šis ir Trivijums podkāsts numur 1. Mans vārds ir Lolita. Uz sarunu esmu aicinājusi vadības konsultanti un treneri Noru Freimanu. Sveika, Nora! Sveika, Lolita! Ko tu dari papildus tam, ko es jau minēju? Tātad papildus darbam Trivijumā es vadu savus uzņēmumus Latvijā un Norvēģijā. Es arī pasniedzu maģistriem biznesa augstskolā Turība. Un es ik pa laikam vedu piedzīvot kārotājus tālākos ceļojumos ārpus Latvijas. Un kādas ir tās tēmas, par kurām tu vadi mācības Trivijumā? Tās tēmas, kuras es mācu cilvēkiem, ir finanšu vadība, procesa efektivitāte un ikdienas projektu vadība. Un pajautāšu vairāk par ikdienas projektu vadību. Saki, ja tev būtu jāpasaka piecos vārdos, ko cilvēks iegūst no šī kursa? Ko cilvēki iegūst? Cilvēki iegūst tātad pirmkārt struktūru, kādā veidā projektus vispār būtu jāvada. Jo mēs ikdienā saskaramies ar lielākiem, mazākiem projektiem. Daudzi no mums projektu vadību nav apgūši augstskolās vai skolās. Līdz ar to nav īsti tāda skaidrība, kādā veidā sākt, kā viņu noorganizēt, kā pabeigt. Tā kā tā ir viena lieta, ko iegūst. Otra lieta, ko iegūst, ir vienkārši rīki, kurus, vai tādi viegli pielietojami rīki, kurus ikdienā var izmantot šos projektus vadot, kas palīdz atvieglo darbu. Un arī palīdz visu projektu novadīt efektīvāk. Cilvēki iegūst arī iespēju šos rīkus praktiski izmēģināt, jo mēs kursu vadam ļoti praktiskā veidā, kas nozīmē, ka katru lietu, par ko mēs runājam, mēs turpat uz vietas arī izmēģinām, kā tas darbojās. Un cilvēkiem ir iespēja pamēģināt, vai tas derēs. Un pēdējā lieta, ko es gribētu pieminēt, ir, ka tā ir iespēja arī kvalitatīvi pavadīt laiku. Vai nu tas ir kolēģu starpā, vai nu tas ir tad, kad satiekās ar cilvēkiem no citiem uzņēmiem, tā kā iespēja mācīties arī no citiem. Un saka, kāds ir kursa dalībnieks, kas biežāk uzdotās jautājumus vai priekšstats par šo tēmu? Visbiežāk uzdotais jautājums ir, kā noturēt projektu termiņā un tā, lai visi saprot, kas viņiem ir jādara. Un otrs visbiežāk uzdotais jautājums ir, kā projektu pabeigt. Jo tā ir viena no lietām, ko mēs diezgan biežā izmirstam, jo steidzamies jau pie nākamajiem darbiem. Un kā domā, kāpēc cilvēkiem vispār ir jāmācās? Manuprāt, cilvēkiem ir jāmācās tā iemesla dēļ, kad dzīve nepārtraukti mainās. Mēs dzīvojam laikmetā, kur ir tik ļoti daudz informācijas, visu laiku tiek atklāts kaut kas jauns, izdomāts kaut kas tāds, kas nav bijis pirms tam. Un ja mēs nemācamies, tad kaut kādā veidā varētu teikt iesūnojam, kas nozīmē, mēs neejam līdzi laikam. Un lai cilvēks kvalitatīvi pavadītu dzīvi, manuprāt, ir visu laiku jātīstās. Un kā attīsties tu? Kur mācies? Kur tu varbūt nosauc kādu konkrētu avotu, kur tu iegūsti informāciju? Kur mācos es? Viena lieta, kur es mācos, ir ikdienā konsultējot klientus. Es diezgan daudz mācos arī no citiem cilvēkiem, ko es satieku. Es ļoti daudz meklēju informāciju internetā, lasu tur. Dažādās valodās, jo mēdz būt dažādi avoti, dažāda informācija. Un ik pa laikam es arī cenšos doties, mācīties kaut ko ļoti specifisku, kā piemēram šī gada janvārī es devos uz Japānu, lai apgūtu padziļinātāku biznesa efektivitāti. Ko tu būtu gribējis zināt jau pirms 5 gadiem un kāpēc? Pirms 5 gadiem es būtu gribējis zināt, ka ir iespējams dzīvot vienkāršāk, darbs nav visa dzīve, ka ir iespējams savus darbus organizēt efektīvāk, kā rezultātā arī paliek vairāk laiks kvalitatīvai atpūtai. Tas būtu tas, ko es būtu gribējis zināt. Nora, paldies tev par šo sarunu. Paldies, ka noklausījāties. Ja jums ir vēl kādi jautājumi, droši rakstiet komentāros. Uz sadzirdēšanos nākamajā reizē.